Sveiciens! Forši! Jūs man dzirdat, un mēs esam gatavi diskusijai. Prieks jūs visus redzēt. Ceru, ka neuznāks lietus, ka tas ir tikai vējš, kas mūs, tā teikt, tramda. Man prieks jūs redzēt, prieks redzēt jauniešus, kas neesmu vienīgā, kurai šī ir pirmā lampas diskusija, un prieks arī redzēt ministres kundzi un arī Aivaru. Mēs esam diskusijā Austrumu pierobežas jaunieši un demokrātija, problēmas, riski un iespējas. Mani sauc Kristīna Grīnberga. Es būšu šīs diskusijas moderātore. Esmu Latvijas apvienoto nāciju organizācijas jauniešu delegātu programmas koordinatore. Mūsu stends ir tepat aiz stūra. Ja jūs vēl neesat bijuši, tad esat laipni aicināti. Mums ir līdzdalības labirints, kur jūs varat iekāpt jaunieša kurpēs, jaunieša, kurš vēlas būt sabiedriski un pilsoniski aktīvs. Bet pie mūsu diskusijas dalībniekiem. Tātad, šeit sēž Aivars Mežatučs, ir Rēzeknes novada jaunatnes lietu speciālists un arī aktīva dzīvesveida piekritējs. Agnese Lāce, kultūras ministre, kura prot 6 valodas, un kas viņu ar mums visvairāk saista, jo viņa arī ir darbojusies apvienotajās nācijās, ANO bēgļu aģentūrā. Tālāk mums ir Linards, jaunietis no Dagdas vidusskolas. Viņš darbojas arī jauniešu iniciatīvu centrā, un viņam ir sava metāla grupa, kur viņi izpildā dziesmas arī latgaliešu valodā. Tāpēc, ja jums ir interese, es domāju, Linards pēc tam varētu iedot savus kontaktus un uzaicināt uz nākamo koncertu. Un tālāk mums sēž Anželika, kur ir mediju eksperte. Viņai ir savi atbalstītāji un fani. Viņa ir aktīviste no Daugavpils. Šogad pabeigusi bakalaura studijas komunikācijas zinātnēs, un vakar viņai iznāca pirmais raksts Satorī. Tāpēc varat doties un izlasīt. Un mums mazliet pēc maza brītiņa pievienosies Izglītības un zinātnes ministrijas parlamentārais sekretārs Mārtiņš Dāvis Daugavietis. Tā, es domāju, ka mēs varam sākt. Sākumā gribēju sākt ar savu un manu komandas biedru pieredzi ANO JDP, kad mēs pagājušo gadu septembrī un arī decembrī mēs braucām uz Kaplavas jauniešu fórumu. Pēc tam arī vēlāk decembrī mēs braucām gan uz Krāslavu, gan uz Daugavpili un Rēzekni. Ko mēs darām skolu vizītēs, tad pirmais mums ir īsa tā teikt, pamācība vai tā teikt ievads par to, kas ir apvienotās nācijas, kāpēc ir svarīgi, ka vispār Latvija ir starptautiskās organizācijās. Mēs ļoti atbalstījām Latvijas kampaņu ANO drošības padomē, arī stāstījām par to. Pēc tam mums ir ANO drošības padomes simulācijas spēle, kur mēs izdalām materiālus latviešu valodā, iedodam viņiem valsti, viņiem ir valsts apraksts, un pēc tam viņiem ir jāizspēlē simulācija. Un pirmo reizi es saskāros, tā kā mēs braucam uz skolām arī viscaur reģionos un arī Rīgā, mēs cenšamies būt aktīvi visā Latvijā, tad jauniešiem, pie kuriem mēs bijām, viņiem mūsu izdales materiāli, kas bija latviešu valodā, viņi tulkoja ar Google Translate palīdzību uz krievu valodu, un viņiem bija grūti saprast atsevišķus vārdus un kontekstu, ko mēs viņiem devām. Es saprotu, ka tas bija specifisks temats, bet braucot pēc tam mājās, es man arī komandas biedri, mēs runājām par to, ka tāda ļoti dīvaina sajūta, tāda ne depresīva, ne tāda, ka tāda nolaidās mazliet pleci, un es ļoti personīgi kaut kā to uzņēmu uz sevis, jo man likās, kā lai mēs aizsniedzam viņus, un es saprotu, ka tā nav jauniešu vaina, ka viņi ar mums arī pilnībā no sirds nevarēja izteikties tieši latviešu valodā. Mums vajadzēja pāriet uz krievu valodu, lai viņus iedrošinātu izteikties, jo kaut kad viņi arī saprata, ka mēs sapratām, ka viņiem ir bail no sevis izteikties pat krievu valodā, jo šobrīd tas šķiet, ka ir jau tāds tabū temats, ka tu nedrīkst izteikties pat krievu valodā. Un
Protams, tas varbūt bija kādi īpaši gadījumi, bet uz tā bāzes arī veidojās šī diskusija. Sveiks, Dāvi! Es vēl esmu savā monologā, tāpēc tu neesi vēl neko nokavējis. Un mēs runājam arī ar JSPA kolēģiem. Viņi saka, es gribu par šo uztaisīt diskusiju. Davai parunājam par šo. Es uzaicināšu Linārdu. Viņš tur mācās, arī Anželika uzaicinām no kultūras ministrijas, kurš ir atbildīgs par tā teikt, sabiedrības integrāciju. Un uztaisam diskusiju lampā. Un tāpēc, Linārd, es vēršos pie tevis. Es zinu, ka mums bija arī saruna pirms tam. Pastāst varbūt par savu pieredzi un varbūt, kāpēc man nevajadzētu būt tik satrauktai. Un jūs pat nāk no Kuldīgas. Es arī neesmu no Rīgas. Un kaut kad arī šķiet, ka Rīga ir tāda elitāra bumba, burbulis, no kura mēs nespējam saprast pārējos reģionus. Un domājot arī par šo diskusiju, kāds būs tas mērķis, ar ko mēs izietu no šejienes, jo tas bija ļoti svarīgi. Tad man likās, varbūt ir jālauž kāds stereotips, ir jāpasaka, ka Latgale nav atrauts reģions un ka Latgalē viss nav slikti. Un runājot par Latgali, par kādu konkrētu pilsētu, mēs vienmēr sakam šo te Latgali, nevis izceļam konkrētu pilsētu, it kā viss reģions būtu problēma. Varbūt tavi iespaidi un kā tu jūties. Paldies! Vasals Šūdiņ. Es esmu no Dagdas. Redziet, kad man to pirmo reizi pateica, ka jaunietis vispār nesaprot latviski, es biju tā drusciņu šokēts, jo es pats esmu, saku, no Dagdas pilsētas. Tas ir viena no pilsētēm, kas ir ļoti tuvu pierobežai. Un, jā, krievu valoda pie mums ir izplatīta. Es ar saviem draugiem runāju krieviski dažkārt, kas sarunu valodā, latviski, latgaliski. Redziet, kā sanāk ar to, mēs esam ļoti internacionāli. Principā Latvijā, un man liekas, ka visizteiktāk tas ir Latgalē. Jo mēs kā minējām mūsu sarunā, ka pie mums pat novadā, pilsētā, kur dzīvo drusciņu mazāk par 2000 iedzīvotāju, pie mums ir liels maisījums no tautībām. Kaut kam vecmāmiņa ir ukrainieti, polieti, vectēvs polietis, baltkrievi un tā tālāk un tā tālāk. Un sanāk tā, ka mums nekad nebija diskusijas savā starpā par valodu. Kāpēc tu runā ar mani krieviski, vai latviski, vai latgaliski, vai angliski, ja? Nav starpības. Ja cilvēks grib ar mums runāt, mēs viņam atbildam. Ja neprotam atbildētāja valoda, mēģinam palīdzēt. Un redziet, ka mēs dzīvojam tagad ļoti sarežģītos laikos. Sakarā ar visu to ģeopolitiku un tā tālāk un tā tālāk. Un sanāk tā, ka tie jaunieši, kuri... Es domāju, ka tas bija... Es līdz tam gribēju atbildēt uz to jautājumu, ka tas ir izņēmums, bet sarunājoties ar jums, es sapratu, ka nē. Tas bieži sastopams. Un es varu pateikt tā, ka, diemžēl, pie mums ir tas tautais jauniešu princips, ka, ja man kaut ko aizliedz vai mēģina ierobežot, es to darīšu pretīm. Un sanāk, ka parasti pie mums cilvēki, tas ir liela Latgales problēma, ka cilvēki dzīvo savā burbulī. Mēs ģimenē mēs runāsim tikai, piemēram, krieviski savā starpā, un, ja dēlam tur vajag latviešu valoda, lai viņš mācās pats pa sevīm. Tas ir problēma. Ir ģimenes, kuras atbalsta, ir ģimenes, kuras neatbalsta to, kā katra ģimene un tā tālāk. Tas ir cilvēka lieta. Un redziet, ka man gribētos pateikt to, ka ja mēs mēģinātu nepateikt tam jaunietim, ka lūdzu runā ar mani latviski, bet mēģināt izprast to problēmu, kāpēc viņš nerunā latviski, no kurienes nāk, tas saknes, no kurienes tas nāk. Vai no ģimenes, vai no draugu loka un tā tālāk, un kā mēs varam iesaistīt viņu tā, lai viņš integrētos tajā latviskajā, latviešu valoda, latviešu kultūrā un tā tālāk, tad to problēmu būtu risināt, bet ne aizliegt viņam. Valoda nevar aizliegt. Valoda ir valoda. Valsts ir valsts, manuprāt. Paldies tev. Jā. Dzird mani. Paldies tev, Linārd. Nākamais jautājums, man bija kultūras ministrei tieši arī replika no arī Linārda par šo te integrāciju, par valodu.
Un, ko es sajūtu arī mēs savā NVO, ka tieši pēc 2002. gada Krievijas iebrukuma Ukrainā Latgale vēl vairāk pārvērtās par tādu problēmu reģionu, tādu draudu reģionu, un pēkšņi likās, ka viss tiek sagrūsts, gan valsts aparāts, tur arvien vairāk politiķu sāka braukt, NVO lika braukt, lai vienkārši tur maisītu to vidi un tā teikt, neliktu viņiem justies tik atstumti. Un es domāju, vai tā tiešām ir, un ar kādu mērķi, ja arī tā politika tāda ir, tika vērsta, lai vienkārši tur aizbraukt un parunāt, vai tiešām izprastu, jo, kā Linards teica, tas nav tikai par to, ka kaut kas tiek uzspiests, bet ka ir jāizprot, ka tā ir atšķirība, un varbūt atšķirība nemaz nav problēma. Katra reģiona, katras Latvijas vietas savpatnīgums noteikti nav problēma. Tas ir tas, kas padara Latviju bagātu. Un jāsaka, ka, manuprāt, arī no manas pieredzes ilgstoši strādājot NVO, gan Latgalē, gan citviet Latvijā, NVO vienmēr ir bijuši aktīvi. Mēs šobrīd vienkārši vairāk cenšamies ieraudzīt, un varbūt tas ir nonācis vairāk dienas gaismā šajā ģeopolitiskajā situācijā. Bet Latvijā ir vairākas brīnišķīgas nevalstiskās organizācijas, kas radā gan no Rīgas, gan kas ir radušās, dzimušas pašā Latgalē, kas jau strādā ar kopienas iesaistas, kopienas stiprināšanas jautājumiem. Tās ir gan kultūras nevalstiskās organizācijas, gan teiksim, dažādu grupu tiesību aizstāvības, gan vairāk neformāli instrumenti. Manuprāt, mēs arī kopumā kā sabiedrība vairāk pilnveidojamies un apzināmies tās līdzdalības iespējas. Un arī NVO kļūst stiprāki, arī vairāk NVO no dažādām Latgales vietām spēj pretendēt uz nozīmīgiem finansējuma avotiem, spēj veidot brīnišķīgus starptautiskus projektus un piedalīties starptautiskās partnerībās kā līdzvērtīgs dalībnieks tajā. Bet tas, kas, protams, ir jāapzinās, ka šobrīd, piemēram, pētot sabiedrības saliedētību un to, kas veido spriedzi Latvijas sabiedrībā, tie ir, es teiktu, 3 nozīmīgākie elementi. Viens ir etniskā piederība, otrs ir arī pilsonība, un trešais ir sociāla-ekonomiskais stāvoklis. Un līdz ar to ikvienā vietā, kurā līdzās dzīvo dažādas etniskās grupas vai kur ir ievērojama ienākuma atšķirība vai no attiecīgajā reģionā vai starp šo reģionu un citiem, tā spriedze tur, protams, pastāv. Un mēs tikai nesen esam sākuši mērīt to tādā veidā saliedētību, skatoties uz šo plašāko kontekstu, neskatoties tikai uz etnisko perspektīvu. Tas ir ļoti svarīgi, ka mēs ieraugam, no kurienes aug šī spriedze, un ka mēs spējam reaģēt ar atbilstošu instrumentu kopumu, lai to stiprinātu. Tad, kad mēs pagājušajā gadā rosinājām veidot specifisku atbalsta programmu tieši NVO Latgalē, tad faktiski tas, kas izkristalizējās sarunu gaitā, ka tas var strādāt, ja šajā programmā iebūvē partnerību un miedarbību ar citiem reģioniem, starp dažādām pilsētām, jo vairāk mēs nodalām Latgali un veidojam īpašus atbalsta instrumentus, jo vairāk tas kļūst par to īpašo reģionu, bet manuprāt, ka tā nevajadzētu būt. Mums vajadzētu veidot tieši šo miedarbību un ieraudzīt Latgali kā daļu no Latvijas pavisam skaidri. Es domāju, ka daudzi no mums šeit klātsošie jau to apzinās un dara, bet publiskajā retorikā dažkārt iekrītam šajā nošķīrumā, un tas nebūs palīdzīgi. Līdz ar to tiem atbalsta instrumentiem jābūt, protams, mērķētiem, bet jāsaprot, kā veicināt miedarbību un būšanu par daļu no kopējā veseluma. Jā, tā taisnība, jo tieši pirms diskusijas mēs arī runājām ar Aivaru un Linārdu, ka šķiet, ka
ja medijos nekad neparādās viena pilsēta, vai nereti parādās vienkārši tas notika Latgalē, tad tā problēma, kas varbūt bija vienā konkrētā pilsētā, tad notika Latgalē. Un, tā tiešām mēs arī ar Anželiku par to runājām, ka tas varētu būt tas patērns, ka tiešām tā notiek, bet es vēlējos vērsties pie Aivara. Kāda tev ir pieredze strādājot ar jauniešiem Rēzeknē un Rēzeknes novadā, un kas ir tas, ko tu esi izjutis savā darbā strādājot ar jauniešiem? Čau visiem! Jā, es baigi piekrītu Līnardam. Jā, ja mēs runājam tieši valodas kontekstā, tad tā galīgi nav problēma, jo mēs atrodam kontaktu ar jebkuru jaunieti. Teikšu es vairāk no, teiksim, pašvaldības darba puses, darba ar jaunatni. Mums ir ļoti plašs tas jaunatnes darbinieku un jauniešu centru telpu tīkls. Un mums pašvaldības ietvaros atšķiras pagasti, kuros teiksim, valodas lietojums vienā pagastā ir, teiksim, starpbrīžos runāt tikai latgaliski, un krievu valodu vispār nezin daļa jauniešu. Un ir pagasti, jā, kuros reāli tiek komunicēts pārsvarā krievu valodā starpbrīžos. Bet mēs šeit nesaskanam problēmu, jo organizējam dažādus pasākumus, tiekamies, komunicējam, un es teikšu, nav tās valodas barjeras, mēs nešķirojam. Un īstenībā ir diezgan labi rezultāti, bet, protams, ir kur augt. Un, manuprāt, jā, šī galīgi nav tā, teiksim, tā baigi ekstra problēma vismaz Rēzeknes novadā. Jā. Paldies. Dāvi, sveiks. Prieks tev redzēt un paldies, ka piedalies. Valoda. Latviešu valodas apguve šobrīd ir valsts prioritāte. Un vai tikko dzirdot Aivaru, ka tomēr valodas barjera vai tā teikt valodas lietojums nav problēma, kā tu uz šo skaties? Un ja latviešu valodas apguve ir prioritāte, tad varbūt kāds papildus finansējums vai atbalsts tiek dots, lai valsts, tā teikt, pastāvīgiem finansējumam vēl papildus, lai tā teikt, palielinātu šo te latviešu valodas apguvi vai arī iesaistīt ar vien vairāk skolotājus. Es domāju, ka tas, kas ir to, ko sākumā ir būtiski pateikt, ka skaidrs, ka ir dažādas pieredzes, bet arī tajā pašā laikā skatoties tīri no izglītības un zinātnes ministrijas puses, ka notiek šīs te pārbaudas, un es domāju, tieši tā nav, šeit ir būtiski minēt, ka tā nevar teikt tikai Latgale, bet ja mēs runājam tīri par specifiskām pilsētām, tad ir skolas, kur aizbraucot vēl aizvien ir skolēni, kas valsts valodu nepārvalda, un, diemžēl, viņi ir vairāk kā tikai daži. Un, no mūsu puses, protams, skaidrs, ka valoda ir bagātība. Neviens jau to neapstrīd, bet es domāju, ka tas, ko ir būtiski pateikt, ka Latvijā ir jāzina latviešu valoda. Vienalga, kādā stāvē tu šeit esi kā pilsonis, kā nepilsonis, vēl kādā citā statusā, bet ja tu šeit esi audzis, skolojies, tev šī te valoda ir jāzina. Un atbildot tieši šo te tavu jautājumu, tad, protams, jā, ka tajā brīdī, kad tika pāriets pilnībā uz mācībām valsts valodā, ir tika izstrādāts speciāls programmas, kas arī palīdzēja skolotājiem pārorientēties un pārkvalificēties, lai mēs vairāk stiprinātu un viņi paši būtu spēcīgāki, lai viņi šo valodu varētu mācīt. Bet es domāju, tas, ko vēl ir būtiski saprast, ka šeit jau ir arī nepieciešama tāda fundamentāla sapratne sabiedrībā kā tādā, jo tajā brīdī, kad atbrauks kontroli, labi, tie skolotāji runās, atbrauks izglītības valsts kvalitātes dienas, tie skolotāji runās varbūt latviski, bet, būsim godīgi, tie, kas pārbauda, viņiem arī nav muļķi. Viņi redz, ka ikdienā tas darbs un tas mācību process nav noticis latviešu valodā, tāpēc es teiktu, ka tā ir arī katra mūsu individuāla atbildība. Un es teiktu, ka ir jābūt arī paškritiskiem, jābūt arī paškritiskiem politiķiem un arī, piemēram,
jādomā, kā mēs varam uzrunāt šos cilvēkus. Ja mēs, piemēram, runājam par otru lielāko pilsētu Daugavpili, arī, teiksim, manas pārstāvētajai partijai ir jābūt paškritiskai. Ja mēs neesam spējīgi uzlikt tur sarakstus pašvaldību vēlēšanām, tad ir jautājums par to, kas ir izdarīts nepareizi, un ir jābūt šai te analīzei. Un tikai tādā veidā, esot paškritiskiem, saprotot katru individuālo arī atbildību šajā jautājumā, es domāju, mēs varam virzīties un to atrisināt. Paldies. Tu pieskāries Daugavpilī, tāpēc es vēlētos pāriet pie Anželikas. Vakar viņa izdeva rakstu Satorī tieši par šo tēmu, arī par tavas pārstāvētās partijas neesamību un tā teikt nebalotēšanos Daugavpilī. Varbūt, Anželika, tu vari vienā teikumā paskaidrot, kāds tev bija galvenais secinājums tavā pētījumā, un tad pāriesim pie mana otrā jautājuma tev. Nu, tas nebija pētījums, tas bija vairāk viedokraksts par to, kāpēc Alksniņam izdevās principā nostiprināt tādu varas monopolu, un es ļoti novērtēju arī paškritiskumu, jo, protams, tas, ko es arī savā rakstā uzsveru, ir tas, ka, nu, nevar būt tā, ka pirms vēlēšanām ar cilvēkiem aprunājas tikai Rosļikovs, Alksniņš un tam līdzīgi personāži, ka pēkšņi cilvēki aizies un nobalsos par, teiksim, valstiskām partijām. Tas vienkārši tā nestrādā. 2 + 2 nevar būt 5. Un, tur ir tas jautājums, jā, kā vai mēs liekam iedzīvotājiem Latgalē, tajā skaitā Daugavpilī, vai mēs liekam viņiem justies sadzirdētiem, un arī tas, ko tu pašā sākumā minēji, es ļoti atbalstu to, ka ministri un dažādas amatpersonas dodas uz Latgali un runā ar iedzīvotājiem, bet jautājums ir par to, vai viņi aizbrauc keksīšu pēc un vienkārši, lai izliktu vēlāk labu bildi Facebookā, ka viņi tur bija, vai arī tas tiešām ir ar mērķi aizbraukt, aprunāties, sadzirdēt, saprast, nodot tos kaut kādas tās bažas, kas ir iedzīvotājiem tālāk. Un, jā, manā izpratnē tas ir tas pirmais solis, jo kāpēc tādiem politiķiem kā Alksniņš, piemēram, vai Bartaševičs, kāpēc viņiem izdodas panākt tik milzīgu atbalstu, jo pirmkārt viņi ļoti prot manipulēt ar informāciju, un viņi iedzīvotājiem stāsta, ka viņi dara visu pareizi un ka viņi attīsta pilsētu. Nekas, ka Bartaševičs noveda pilsētu līdz bankrotam, viņš vienalga stāsta, ka viņš tik daudz ir izdarījis. Un problēma ir tāda, ka valsts dažkārt un politiskās partijas tajā skaitā dažkārt nespēja nolikt pretī savu naratīvu, savu vēstījumu. Kāpēc, piemēram, Alksniņam nav taisnība, kad viņš saka, ka valdība ir slikta, Rīga ir slikta, viņa nedod naudu. Jo Daugavpils ir visatkarīgākā pašvaldība no valsts finansiāli. Un tā ir vienkārši manipulēšana ar cilvēkiem, un ņemot vērā, cik aktīvi un cik forši viņam sanāk veidot sociālo mēdīju saturu, tur nav brīnums, kāpēc 14 no 15 deputātu krēsliem ir tieši viņa partijai. Un varbūt arī pieskaroties mēdīju jautājumam, jo tas, protams, arī ļoti, ļoti cieši saistīts un arī attiecināms uz šiem te pašvaldību vēlēšanu rezultātiem, kāpēc tas tā ir sanācis. Jā, es esmu studējis mediju žurnālistiku, un, protams, man ļoti sāp tas, ka Latgalē un patiesībā vispār reģionālā žurnālistika cieš no dažāda veida resursu trūkuma, laika trūkuma, finanšu trūkums un tam līdzīgi. Un man tiešām šķiet, ka tas, ko es šajā diskusijā šodien nolasīju un sadzirdēju, kur varbūt mēs dažkārt Latgales kontekstā pārāk daudz koncentrējamies tieši uz neskrieniet projām. Jā, nāciet tuvāk pie mums. Jā, droši. Jā, tātad, kā es jau teicu, manā izpratnē tas, ka mēs tik daudz runājam par krievu valodu Latgales kontekstā, nomāc varbūt kaut kādas citas, teiksim, krāsas diskusijā, jo Latgala, tas, man liekas, ir ļoti vienkāršoti redzēt Latgali tādā veidā, ka, mums tur ir problēma, cilvēki nemāk runāt latviski. Pirmkārt, cilvēki ļoti labi runā latviski arī Latgalē, ja gadījumā kas. Un otrkārt, man liekas, piemēram, ja mēs skatāmies tieši jauniešu kontekstā, Latgales jauniešu kontekstā, viņi patiesībā nepatērē saturu tikai, piemēram, varbūt kā varētu likties krieviski, viņi patērē arī ļoti daudz angliski.
Un, es domāju, ka jauniešiem tiešām ir ļoti viegli iet ar tām valodām. Tādēļ man liekas, ka jebkurā jautājumā, kad varbūt mēs gribam pieminēt to it kā krievu valodas problēmu, man liekas, ka pirmām kārtām mums ir jādomā par to, kā mēs varam padarīt mēdīju saturu, piemēram, sabiedriskais mēdījis, kā mēs varam to padarīt vienkārši pievilcīgāk jauniešiem. Jo patiesībā jaunietis jau iet ne pēc konkrētas valodas, bet pēc tā, vai viņam tas saturs vienkārši pēc būtības patīk. Un, man šķiet, ka tas varbūt dažreiz iztrūkst šajās diskusijās par mēdījiem, par Latgali kopumā, jo patiesībā es tiešām domāju, ka mums ir ļoti svarīgi veicināt to, ka gan jaunieši, gan vispār kopumā Latgales iedzīvotāji pāriet uz latviešu valodā mēdījiem, jo, protams, mēs varam diskutēt par to, ka mums tomēr ir svarīgāk tā info telpa, vērtību telpa, bet jebkurā gadījumā, kā jūs jau teicāt, latviešu valoda ir mūsu valsts valoda, un, protams, ka, ja cilvēks labi zina latviešu valodu, tas arī paver plašākas iespējas iesaistīties vispār valsts dzīvē, izzināt kultūru, justies vairāk piederīgam, pieņemtam, un tādēļ es domāju, ka mums noteikti ir jādomā tieši tajā virzienā, kā mēs varam veicināt šo jauniešu interesi patērēt, piemēram, mēdījus latviešu valodā, un lai tas saturs tiešām ir pievilcīgs, interesants, un arī, protams, veicina piederību Latvijai, tajā skaitā arī veicina to sajūtu, ka varbūt šis jaunietis tiešām vēlas aizsargāt šo valsti un ir spējīgs un saprot, kādas ir iespējas to darīt un tam līdzīgi. Paldies! Tev bija ko pieminēt? Jā, es gribēju pievienoties Anželikai tajā par to, kādi tad ir veidi, kā mēs varam stiprināt mēdījus un arī stiprināt to, ka jaunieši daudz vietu Latvijā patērē mēdījus latviešu valodā. Tas jau nav, jau atkal tas nav tikai par Latgali, tas ir par to, kas ir tajā mēdīju lietošanas paradumi. Un Anželika pati ir arī piedalījusies mēdījpratības dažādos veicināšanas programmās, un pēdējos gados ir tapuši vairāki tādi padomdevēji, mēdījpratības mentori un tam līdzīgi. Un arī sabiedriskais mēdījis par to domā. Šobrīd ir plānots, ka Daugavpilī tiks atvērta multimēdiju studija sabiedriskam mēdījam, un viens no mērķiem ir ne tikai radīt saturu, kas ir interesants jauniešiem, bet radīt to kopā ar jauniešiem, lai sasniegtu tos mērķus, par kuriem tu runāji. Bet es arī piekrītu tam, ka ir atsevišķas publiskas personas, kas daudz sekmīgāk izmanto dažādus sociālo mēdīju rīkus, un populisms, diemžēl, tādā veidā diezgan raiti izplatās. Un kā mēs pārliecināmies, ka ik viens Latvijas iedzīvotājs pārbauda informāciju, kuru viņš kaut kur ierauga skrolējot, kā cilvēkiem tiek jautāt atbildība par nepareizi izplatītu informāciju un tā. Un tas ir mūsu kā sabiedrības uzdevums spēt arī to pamanīt un norādīt. Jā, paldies. Man patīk šī diskusijas daļa, ka mēs tiešām varējām jau aiziet uz to, kas ir problēma un kā mēs varam sākt to risināt un kā virzīties uz priekšu. Un viens no secinājumiem arī bija tajā pašā mašīnā, kad mēs braucām mājās vairāk kā 3 stundas pa miglu un jau bija pusnakts, bet mēs bijām apbraukājuši 3 pilsētas. Mēs visu laiku reflektējām par to, ko mēs piedzīvojam. Viens bija tas, kas arī man sirdi ļoti aizskāra, ka jaunietis pats, viņš ir tik unikāls, tik tīrs, un kas tad ir tas, kas viņam liek te varbūt vairāk patērēt tos mēdījus. Varbūt tas ir tieši tāpēc, ka vienkārši viņš dzīvo tajā telpā. Varbūt tāpēc, ka viņam mājās runā, piemēram, krievu valodā, vai tiek kaut kādi specifiski narratīvi visu laiku lietoti. Arī viņš aiziet uz skolu, arī skolā viņš ar to saskarās. Un būtībā, ja mēs spētu, tā teikt, atšķaidīt šo te sabiezējumu, kas tur atrodas, varbūt mēs spētu parādīt to labo un, tā teikt, varbūt gaišo pusi, jo šķiet, ka viņš ir vienkārši noslēgts savā teritorijā un viņš nespēja izlausties. Tāda bija sajūta runājot. Linārd, kādas tev sajūtas dzirdot mūsu diskusiju? Es drusku nepiekritīšu tam, ka atbildība par nepareizas informācijas izplatīšanu ievieš tikai amatpersonām.
jo jebkura informācijas ierobežošana, tas ir cenzūra. Es ceru, ka mēs vēlamies dzīvot brīvā valstī, demokrātiskā valstī un runāt par visām lietām tāda, kā mēs to jūtam. Nē, bet ja es esmu amatpersona un runāju jums muļķības, ja kaut kādas, kā tur Tartu ir Latvijas pilsēta, es atvainojos, tas jau slikti. Un arī otrā reflektējot par to visu, pirmkārt, man drusciņ tā, mani aizskara, ka neviens nepateica par latgaliešu valodu. Jā, lūdzu, neizmirstam. Tas ir ne tikai latgales bagātība, tas ir Latvijas bagātība, jo latgalei sanāca vēsturiski tā, ka mēs saglabājam to izmainītā versijā, tas ir skaidrs, bet to pirmsākumu, jā, jo latgaliešu valoda saglabāja, diemžēl mēs kā runāja sēļi, zemgaļi, kurši mēs minimāli, kaut kādi minimāli priekšstati, bet latgalieši vēl runā, un tā ir dzīva valoda. Un, jā, es domāju, ka šeit būtu vispār no tā visa, ko es pamanīju, ka visvairāk būtu pareizāk nemēģināt, redziet, mēs visu laiku mēģinām to uzspiest. Mums ir jārunā, mums ir jāzina. Bet mēģināt varbūt to darīt mikstākā veidā, lezenākā veidā. Nav jāveido cilvēkam, īpaši jaunieti. Mēs visu, jaunieši parasti uztver visu asi. Ļoti asi mēs uztveram to, bet to mikstākā veidā, ka nav jāveido to, ka viņam ir jāatsakās no visa, kas viņam bija līdz tam, un jāsaka, ka mums ir jauns ceļš, ejam pa to ceļu. Bet jāmēģina parādīt to, ka, gruntēt ceļš ir labi, bet asfaltēts, jā, viņš drusciņ dārgāks, bet arī pēc tam atmaksāsies. Riepas vajadzēs retāk mainīt un tā tālāk. Tādu alegoriju var pievest. Paldies. Dāvi, tu droši var komentēt. Jā, vienkārši varbūt tāds pārdoms arī no tā, ko iepriekšējais runātājs minēja. Es domāju, ka neviens jau neapšauba to, ka ar varu tu mīļš nebūsi un nevajag nevienā jautājumā dzīvē ieiet galējībās, bet es domāju, ka īstenībā ir divas ļoti svarīgas un fundamentālas lietas, ko mums vajag saprast. Ja mēs runājam tieši par jauniešiem, tad pirmā lieta ir tāda, ka mūsdienu jaunietis viņš dzīvo pilnīgi savādākā pasaulē, kādā dzīvoja 15, 20 gadus apkārt, un es ar to domāju tieši to, ka mēs dzīvojam nenormāli lielā informācijas laikmetā. Katru dienu, katru stundu, arī šobrīd šeit sēžot, mums kabatās pienāk daudz dažādu informāciju, ko mums ir jābūt spējīgiem izfiltrēt. Un šeit īstenībā arī tas jautājums tieši no valsts pārvaldes puses ir tāds, kā mēs tom jaunietim iemācam izveidot šo te filtru, lai viņš saprot, kas ir patiess, kas ir labs, kas ir slikts, lai viņš spētu atrast vairākus informācijas avotus, un tādā vienā vārdā tā ir mēdīprātība. Un šis ir īstenībā viens no lielākajiem izaicinājumiem, kas gan politikas veidotājs, gan sabiedrība kā tādu sagaida nākamajos gados, jo ir pilnībā cits laiks kā kādreiz. Kādreiz tas, kas bija uzrakstīts avīzēs, varbūt ziņas, panorāma un tad, protams, draugu loks, kur mēs satiekam ikdienā, no tā mēs smeļamies. Šobrīd tās iespējas ir principā neaptverams, vēl tagad nākot arī mākslīgajam intelektam un visam pārējiem, un te arī runa par principā tādu izglītības sistēmas standartu pārskatīšanu kā tādu, gan runājot par mākslīgo intelektu, gan par mēdīprātību, jo mēs agri vai vēl, mēs līdz tam nonāksim, jo mēs vienkārši dzīvojam tādā laikā, mēs varam to negribēt darīt, bet pasaule mums piespiedīs to izdarīt. Un otra, kas ir visiem zinām, šī, protams, patiesība rodas tiešām no tas, kas notiek ģimenē. Principā viss jau sākas ģimenē, un ja tev ģimenē pateiks, kaut kas ir labs vai kaut kas ir slikts, tu visticamāk to māmu vai tēti klausīs. Protams, ar laiku, kad tev pašam veidosies šī savu dzīves uztvere, tu sāksi varbūt kaut ko apšaubīt, bet tev jau tas pamats būs ielikts. Un te jau ir daudz plašāks jautājums. Tas vairs nav darbs tikai ar jauniešiem, tas ir darbs ar sabiedrību kā tādu, un tas nav tikai Latgalē, tas vispār valstī kopumā, uz ko mēs gribam virzīties un uz ko mēs ejam. Un es teiktu, ka šīs ir tās divas lietas, uz kurām tuvākajā laikā mēs būsim spiesti atrast atbildes, lai vispār šo jautājumu jebkādā veidā atrisinātu. Jo vienas pareizās atbildes nav, tas ir vairāku lēmumu kopums, kur mēs varam tad sākt virzīties pozitīvā virzienā tālāk. Paldies! Jāsaka, mēs jau, es domāju, diezgan
vairākus gadus jau pēc kārtas diezgan intensīvi strādājam ar medijpratības veicināšanas aktivitātēm kopā ar Izglītības zinātnes ministriju, kopā ar bibliotēkām. Pēdējos gados ir apmācīti vairāk nekā 1000 medijpratības mentori, pedagogi, skolu bibliotekāri. Un šeit tas arī ir par to, kā mēs ieraugam vairākas vietas mūsu kopienās, kā iespējamos punktus šai medijpratības un drošas informācijas veicināšanai. Turklāt šie mentori nav tikai jauniešiem, tur ir arī uzsvers uz senioriem, un tajā skaitā tādu digitālo prasmju apgūšanu. Mēs jau ar to strādājam un to darām, bet man jāpiekrīt, protams, ka tās tehnoloģijas un jaunas metodas parādās tik ātri, taču es teiktu, ka mēs jau diezgan labi spējam uz to reaģēt. Un šis tīkls šobrīd veidojas arvien plašāks, un man šķiet, ka tas ir, lai mēs ieraugam to potenciālu gan nevaldības organizācijās, gan bibliotēkās, kopienu centros, kā tajās vietās, kur varam atspērties un šo ziņu aiznest tālāk un plašāk, ne tikai caur izglītības standartu. Es vienkārši papildināšu, man ļoti patīk, ka mēs sākām runāt par medijpratību, jo, protams, mediji un tas, ko mēs ikdienā patērējam, tas ir ļoti būtiski un ļoti nosaka mūsu ikdienas lēmumus, politiskos lēmumus arī tajā skaitā. Un kopumā mēs pasaulē novērojam ļoti dažādas satraucošas tendences mediju vidē, piemēram, to, ka auditorija tiek ļoti fragmentēta. Agrāk tie bija, principā tradicionālai mediji, ko cilvēki patērē. Tagad tās auditorijas ir it visur, sociālajos mēdījos, kaut kādos slēgtajos čatos un tam līdzīgi. Tādēļ ir ļoti grūti izsekot, kā vispār tās informācijas plūsmas nonāk līdz cilvēkiem un kā vispār tie narratīvi nonāk līdz cilvēkiem. Un, protams, arī mēs novērojam tendenci izvairīties no ziņām. Cilvēki vairs nelasa tik ļoti ziņas, un tad viņiem liekas, ka viņi ir tādi neatkarīgi, un viņiem liekas, ka viņiem ir savs viedoklis, bet patiesībā viņi vienkārši ietekmēs no saviem līdzcilvēkiem, un tiem līdzcilvēkiem arī nevienmēr tā medijpratība ir augstākajā līmenī. Un, tādēļ, protams, es arī pati praktiski esmu iesaistījusies tāda veida darbnīcās un nodarbībās, gan ar jauniešiem, gan vienreiz sanāca ar senioriem, kas, man liekas, vispār bija tāda ļoti īpaša pieredze, kas man lika ļoti par daudzām lietām padomāt. Un, ja es domāju par šīm pieredzēm kopumā, tad man liekas, ka ja mēs vispār domājam par to, kādām būtu jābūt varbūt šīm medijpratības nodarbībām, viņām noteikti ir jābūt ļoti daudz, bet noteikti tam nav, manuprāt, jābūt tādā vienkārši lekciju formātā. Es domāju, ka medijpratību var iemācīties tikai tad, ja jūs miedarbojaties, diskutējat, arī varbūt ar kaut kādiem spēles elementiem, jo patiesībā tas jau nav par to, ka tu iemāci kaut kādu teoriju, bet tu iemāci reālus kaut kādas prasmes. Patiesībā tā ir vienkārši kritiskā domāšana, ko tu pielieto patērējot mēdījus, ja mēs tā mēģinam īsi izskaidrot to vārdu medijpratība. Un tas, ko es esmu varbūt sapratusi no tās pieredzes ar jauniešiem, ka patiesībā ir ļoti svarīgi uzklausīt, kā viņi domā par kaut kādām lietām, un tas ļoti veicina to, ka viņi uzticas, un viņi arī daudz labāk tad ir vērsti uz to sadarbību un uz to, lai tiešām mācītos, un viņi jūt, ka tas ir svarīgi zināt, piemēram, kā pārbaudīt faktus, kā atšķirt dezinformāciju, kas ir propaganda un tam līdzīgi. Un man liekas, ka mēs arī varam šeit diskutēt par to, ka noteikti arī skolās varbūt vajadzētu daudz vairāk integrēt šo tieši medijpratību, jo līdz ar arī mākslīgā intelekta attīstību mēs varēsim novērot ļoti daudz arī negatīvus blakus efektus, kā piemēram to, ka kritiskā domāšanā ar vien vairāk kļūst tāda lieta, ko vajadzēs super daudz attīstīt papildus un pieturēties pie tā, ka mēs tomēr neiemetam katru lietu ChatGPT, bet arī nedaudz padomājam pirmkārt. Un, es domāju, ka tas, kas Latgalā un vispār jebkādā reģionā labi strādātu, ir tiešām šīs varbūt decentralizētās tādas iniciatīvas, kad NVO pārstāvji un arī, man liekas, Latvijas universitātē bija diezgan tāda plaša programma, kad pasniedzēji devās uz skolām un par šo te runāja ar jauniešiem. Un šeit ir atkal tāda varbūt problēma, ka no vienas puses
kad es pirmajā kursā universitātē esot devos skolām runāt ar jauniešiem par mediju pratību, bija forši, ka, man liekas, viņiem daudz vieglāk bija ar mani to saiti nodibināt. Bet no otras puses, tad, ne visi jaunieši, kas varbūt brauktu uz tām skolām, ir tik apzinīgi un tik zinoši par tiem mēdiem un mēdīju pratību. Un tad ir jautājums par to, kā mums salāgot tās zināšanas un arī to, ka jaunieši spēj identificēties ar to savu, teiksim, pasniedzēju vai mēdīju pratības treneri. Jā, paldies. Jā, man prieks, ka mēs aizgājām līdz mediju pratībai, jo mēs arī ar Anželiku projektā strādājam kopā, kur mēs gribējām izveidot spēli par dezinformāciju un par dezinformācijas atpazīšanu. Un viss atkal aizgāja līdz tam, ka mediju pratība, jo arvien vairāk mēs uzņemam medijus, mēs dzīvojam trokšņu pasaulē, kur visu laiku mums birst ļoti daudz ziņas dažādās valodās, un mēs cenšamies izburties cauri un atrast patiesību. Un, tas nav tikai Latgalē, tas ir Latvijā, un tagad ar to saskars visā pasaulē. Un es domāju, ka tas ir kaut kas, ar ko mums šobrīd ir jāsadzīvo un jāapzinās, ka mēs ar to šobrīd sadzīvojam. Man patīk, ka tu pieskāries tam, ka jauniešus sadzird labāk un ar jauniešiem gribas runāt labāk. Arī tāpēc mēs Latvijas jauniešu delegātu programmu mēs īstenojam šo te jaunietis jaunietim, jo mēs aizbraucam, ja mēs ejam uz ministrijām vai pie citiem partneriem uzvalkos, tad mēs aizbraucam džemperos un parasti džinsās, un mēs tiešām runājam kā savējie, lai nav šis te bloks, kad šķiet, ka atbrauc no elitārās Rīgas, un tad redz mums kaut ko grib pastāstīt. Jā, un tad viņi atverās. Tad, kad es pasaku, es esmu no Kuldīgas vispār, es uz Rīgu pārvācos pirms 4 gadiem, un man labprātāk patīk atpakaļ Kuldīgā, un tad viņi tāds, tu esi savējais. Un man šķiet, ka arī tas ir jāveicina, kad politiķi vai citas augstākas amatpersonas brauc to cilvēcīgumu ieviest. Un arī paturpinot pie tā, mēs bijām arī vienā skolā, un mēs runājam par valsts aizsardzības dienestu, kā jaunieši uztver to, vai sievietēm būtu jābūt arī obligāti. Un, mēs parunājam arī par alternatīvām iespējām. Un tad mēs runājam, un tad pēkšņi mēs izdarām tādu, cik jūs daudz mums stāstīsiet par to? Un jau kurējais ir atbraucis runāt par drošību un par aizsardzību, un ka tagad mums visiem ir jāiet armijā. Un mēs vienkārši nespējam to izturēt, jo mēs pēc tam parunājām, ka ir tagad tāda prakse, kad atbrauks kāds uniformā, nostāsta tur frāzes un nemaz neaiztiekot tajā cilvēcīgajā līmenī līdz jaunietim arī aizbrauc. Un viens, kas tiešām iegūlās manā atmiņā, un arī, ko es jums katram gribētu šo jautājumu pajautāt, bija par to, kāpēc mums ir jāzina tas mana Latvija, mana atbildība, par ko mēs vispār šeit runājam, un kāpēc to mums saka, un kas tas ir, jo man šķiet, ka tas nav vajadzīgs, un mēs to nesajūtam. Un es gribētu, lai katrs jūs atbildat, kā jūs to redzat, un vai tas mums būtu jāapzinās, ka mana Latvija ir mana atbildība. Mēs arī runājam par to, ka to vajadzētu demilitarizēt šo vispār teicienu. Un vai tas mums katram būtu jāapzinās? Jo es ticu, ka tā nav Latgales atkal kaut kāda problēma. Es ticu, jebkur mēs ar šo saskarsimies, un varbūt tas mums ir jāpraktizē visur, jo ikvienā Latvijas vietā, es domāju, mēs esam Latvija, un Latvija ir mūsu atbildība. Es domāju, es sākšu no Dāvja, un tad mēs virzīsimies uz šo pusi. Ļoti labs jautājums, jo, manuprāt, es tieši tagad atvainojos, ka es nācu no diskusijas par 4. māju un 4. māja ideāliem, un arī tur tas, kas izkristalizējās, ir tas, ka skaidrs, ka mana Latvija, tā ir mana atbildība, un bieži vien arī starp citu, kad Tīvo saimā mēs debatējām par valsts aizsardzības dienestu, tas, ko es teicu no tribīnas, to, ko mēs bieži vien aizmirstam, ka jaunietim viņam nav tikai tiesības.
jaunietim ir arī pienākumi. Un viens no fundamentālākajiem pienākumiem ir pret manu valsti. Un skaidrs, ka visiem nav jābūt militāristiem vai tā, bet mums katram mājās pašam sev aizejot ir jāspēj atbildēt, kā es Latvijai, kā es viņai varu palīdzēt. Piemēram, mans veids, es esmu rezerves karavīrs, esmu izgājis šo pamatapmācību, un es zinu, ka ceru, ka nekad nepienāks stunda X, bet ja viņa būs, es zināšu, kur es būšu un ko es darīšu. Un tas jautājums ir arī, ka mums katram kā jaunietim ir jāatbild, jo šobrīd mēs esam paudze, un arī es esmu dzimis jau neatkarīgā Latvijā, kam principā tā ir bijusi nenormāla privilēģija, un mūsu vecāki, mūsu vecvectēvi to mums ir nodrošinājuši, un mums ir pašiem jāspēj atbildēt, kā mēs to valsti aizstāvēsim, kā mēs sniegsim to savu ārtavu tam, lai mēs šeit visi kopā būtu. Un tās var būt dažādākās lietas. Mums ir kāds var būt skolotājs, kāds var būt mākslinieks, aktieris. Visas profesijas ir būtiskas, bet tev ir jāspēj atbildēt, ko tu Latvijai esi gatavs dot atpakaļ, jo es 100% esmu pilnībā pārliecināts, ka mana Latvija tā ir mana atbildība, tāpat kā visiem šeit klātesošajiem. Kā mēs to viņiem varētu skaidrot, kā mēs varam skaidrot, ka mana Latvija ir mana atbildība? Vai mums ir jāiet caur piemēriem? Jo, ko es saprotu, ka tas tiek uzspiests, tev ir jābūt patriotiskām. Tava Latvija ir tava atbildība. Tas nāk tā ļoti no augšas un uzspiests. Un līdz ar to mēs arī runājam, ka, ja tiek uzspiests, tad mēs to gribam virzīties no tā tālāk. Ne, es jau vienreiz teicu, ka ar varu tu mīļš nebūsi, un tas ir skaidrs, bet arī to es uzsveršu laikam vēlreiz, ka katram pašam ir jāspēj atbildēt uz šo, jo arī iepriekšējā diskusijā mums tas, kas iezīmējās, bija tas, ka šobrīd tā sajūta, ka tev visa pasaule ir vaļā, ka kādreiz varbūt vieglāk ir vienkārši aizbraukt. Mēs zinām, kaut kur tālāk ir šī laimīgā zeme ar zaļāku zāli un zilākām debesīm, bet es teiktu, ka tā nav. Ja ir tā sajūta tiešām, kad ar varu kāds liek mīlēt Latviju, tur jau laikam baigā pretlīdzekļa nav. Ja tev nav spējuši pārliecināt tavu vecāki, tavi draugi, tava vieta, kam tu jūties piederīgs, tad es nezinu, vai kaut kas tevi vēl pārliecinās. Tad tu nevari... Tev ir jābūt, tev jāizķer ir tai mazajai lietai, ka tu esi no tās Latvijas, tu jūties piederīgs. Skaidrs, mēs tu visi arī principā šobrīd varētu sēdēt un gan jau, ka sarunāties angliski, bet kaut vai vēl viena tā piederības lieta ir mūsu valoda, un arī latgaļu valoda, par ko tik ļoti Latgalē iestājās. Un tā ir kaut vai tā viena lieta, kam pieskarties. Sēdēt mēs šeit 35 gadus atpakaļ, iespējams, mums būtu vēl kādā citā agresoru valsts valodā jārunā, bet mēs šeit esam neatkarīgā valstī un runājam Latviju. Un, tas ir tas, kā es redzu šo jautājumu. Paldies. Agnese, es došu laikam tev tagad vārdu. Izskaties, ka tev bija ko teikt iepriekš. Tev ir ok? Labi. Tad Anželika dodies. Jā. Arī latgaliešu valodā. Man Latvija, man atbildība, tas ir par visaptvarošu valsts aizsardzību, un ko tas vienkāršā valodā nozīmē, ka katrs Latvijas iedzīvotājs saprot, ka viņam ir nozīme šajā valsts aizsardzības un drošības arhitektūrā, un ka jebkāda profesija, kāda tev būtu, vai tu būtu politiķis, vai mākslinieks, vai rakstnieks, vai kāds vēl arhitekts, piemēram, vienalga tev ir šī loma valsts aizsardzībā, ļoti milzīga loma. Un, protams, šeit jau bija pieminēts, tas arī ļoti svarīgi, ka cilvēki iet zemesardzē un iziet rezervistu pamata apmācības un varbūt ir iestājas profesionālajā dienestā, bet šķiet arī tas, ko tu minēji, varbūt demilitarizējot šo te izteicienu, ka man Latvija, man atbildība, kāpēc tas nav mūsu Latvija, mūsu atbildība, jo tiešām viss sākas no šī viena cilvēka, un kad mēs veidojam šīs te kopienas milzīgās, kur katrs cilvēks saprot savu lomu, tikai tad mēs varam veidot tādu tiešām drošu sabiedrību. Un tas, kas arī tika minēts par to, ka kaut kur citur zāle ir zaļāka, es domāju, ka panākt to, ka cilvēks, arī jaunietis jūtas, ka mana Latvija ir mana atbildība, ir tas, ka viņam šķiet, ka nekur tā zāle nav zaļāka. Un, ja gadījumā pienāk tā X stunda,
tu īsti neredzi jēgu no savas dzīves. Vismaz es tā jūtos, ka, ja kaut kas sāks Latvijā, kaut kāds, nezinu, iebrukums, protams, ļoti cerams, ka tas nekad nenotiks. Mēs tomēr esam NATO daļa, jā, bet tomēr, ka ir tā sajūta, ka, ja kaut kas sāksies, tad es esmu gatavs aizstāvēt šo valsti ar saviem resursiem. Piemēram, es nezinu, kādam ir spēcīga tā informācijas analīzes puse vai kas cits, un tad katrs saprot, ko tajā brīdī jādara. Un, protams, arī, piemēram, zemesardze vai rezervistu pamatapmācības, tas ir ļoti labs veids, kā vienkārši arī pašam personīgā līmenī, arī attiecībā uz savu ģimeni, uz saviem tuviniekiem, justies drošāk, ka tu jūties pasargātāks. Jo, protams, ir tas teiciens, ja gribi mieru, gatavojies karam, un arī tas ir tas, ko mūsu valsts dara, ka mēs vienkārši parādām savas spējas, ka mēs esam stipri, mēs esam spējīgi aizsargāt savu valsti, lai neviens neuzdrošinātos mūs apdraudēt. Un man liekas, ka, ja mēs runājam par tādu to sajūtu, protams, to nekādā veidā nevar uzspiest, bet man liekas, jo vairāk mēs redzam arī kaut vai skatoties uz to, kas notiek Ukrainā, un ja mēs vairāk par to runājam un apzināmies, cik dārga ir brīvība un cik sāpīgi un cik daudz pieprasa, lai vēlāk to atgūtu, man liekas, ka mums tiešām ir jālolo un jādara viss iespējamais, lai mēs spējam nosargāt savu šo brīvību un spēju pašnoteikties. Priekš manis ļoti sarežģīts jautājums. Jo es teikšu godīgi, es esmu vispār antimilitārs cilvēks no visām pusēm. Bet papildinot, ko es ļoti vēlējos. Es šogad pabeidzis 12. klasi vidusskolu, un par šo gadu manā skolā, vidusskolā, man liekas, ka no aptuveni 10 kādiem apmeklējumiem 6-7 bija saistīti vai ar NBS, vai ar robežsardzi. Es visu saprotu, bet vai tad mums valstī nevajadzīgi mediki, skolotāji, tad tie paši programmētāji, IT speciālisti, viņi nav vajadzīgi, ja, kā es saprotu. Redziet, kā mūna Latvija, mūna atbildība, jā, pilnībā tā, tāpat kā arī mūsu mājas. Tikai, ja mājās ir labs saimnieks, tikai tad arī māja izskatīsies labi, būs darbkopts dārs un tā tālāk un tā tālāk. Bet redziet, pētot tradīcijas un tā tālāk, mēs varam pamanīt vienu ļoti svarīgu lietu, ka cilvēka sapratne par to, kur viņš dzīvo un ko viņš dos tajā vietai, ko viņš dzīvo, nāk no tām vērtībām, kas ir ģimenē, mājās, apkārtnē. Un saprotiet, ka es atkārtošu, es esmu nemilitārs cilvēks absolūti. Es ļoti vēlētos, lai jebkurai valstī nebūtu ne ieroču, ne armijas. Tas būtu vispār ļoti forši. Vai kā Remarks teica, lai politiķi iet kauties. Bet, diemžēl, mēs dzīvojam tādā realitātē, kur mums nav jāizmirst, ka dzīve turpinās. Dzīve turpinās tagad, viņa iet tagad, viņa turpināsies arī tajā momenta X-ā. Nekas neapstāsies. Šaus, un mums vajadzēs arī šaut, bet neapstāsies, nebūs tas 5 minūšu pauzi, kad, labiņki, visi aizējam uz turieni un stāvam, gaidam, kad pretinieks nāks. Nebūs. Tāpēc mums ir jāmēģina to komplektēt, un varbūt tā bija tā kļūda, kuru, es esmu tāds jau, kā tu zeti, ja, esmu piedzimis ne tikai brīvajā Latvijā, bet piedzimis jau tādā diezgan jau turīgajā valstī, ja, valstī, kura jau nodzīvojusi to krīzi pēc padomju sabrukšanas, kur smagu tādu laiku. Un es to nezinu, bet es saprotu vienu tādu lietu, ka mēs redzam maziņu valstu piemērus, kuri rada, ka tā mēģinājums gan attīstīt visu un attīstīt tā, lai tas būtu integrēts viens otrajā, izglītība, militārais, zinātne un tā tālāk. Izraela piemērs, ļoti foršais piemērs šajā plānā. Nereāli militarizēta valsts, kurā ne tikai stipra armija, bet arī izlūkošanas dienestu un tā tālāk, kura rada, ka sabiedrība nav sadalīta. Ir skolotāji, mediķi. Pie mums ir sabiedrība,
kurai ir jāsaprot to, ka mēs esam viens otru turas, bez skolotājiem nebūs mediķi, bez mediķiem nebūs pārējo, mēs turamies viens kopā, pareizi sakum, jo bez mediķiem mēs nevarēsim viens otru izārstēt. Un mums to jārisina kompleksi. Tikai veidojot armiju, mēs nepadarīsim mūsu valsts drošu tikai ar armiju. Ļoti atbilstošs brīdis, kurā man turpināt ar šo tālāko, ar savu komentāru. Manuprāt, ka pirmkārt šis ir zemesardzes vai neizveidots sauklis, arī kā viņi piesaista cilvēkus. Un tas ir, manuprāt, par to, kā mēs spējam parādīt, ka mums tiešām rūp katrs cilvēks. Nevis domāt, kā mēs tagad katru pārliecināsim, ka viņam jāapzinās, ka Latvija ir arī viņa atbildība, bet vai mēs tiešām ļaujam ikvienam piedalīties, būt sadzirdētam, kā mēs veicinam uzticību un uzticēšanos savā starpā. Un tādēļ, kad runā par drošību, es vienmēr runāju par sabiedrības noturību un par to, kā mēs veidojam piederības sajūtu, kā mēs mācāmies viens ar otru sadarboties, kā mēs mācāmies respektēt katrs savu lomu krīzes situācijā, kā mēs ieklausāmies iedzīvotāju padomēs, kur katrs, kurš jūt to atbildību un vēlas piedalīties savas pilsētas, pagasta, valsts veidošanā, ka mēs arī faktiski ņemam vērā šajos līdzdalības formātos izskanējušo. Jo citādi tas būtu tā liekulīgi no valsts puses gaidīt, ka katrs piesliesies šim teicienam, neveidojot šo te divvirzienu miedarbību ar ikvienu Latvijas iedzīvotāju. Mums ir jāstiprina savstarpējā uzticēšanās, un tas nozīmē, ka mums jāuzticās saviem iedzīvotājiem arī tajā, kā viņi vēlas piedalīties valsts veidošanā. Un šogad Latvijā arī Latgalē uzsāks darbu pilsoniskās kompetences centri, kas būs arī veids, kā ikvienam gan nevalstiskām organizācijām, kas jau strādā, gan neformālām iniciatīvām vairāk iemācīties par šiem līdzdalības formātiem, stiprināt savas līdzdalības prasmes, lai kopīgi arī tad veidotu savas apkaimes attīstību. Un mēs redzam, ka uzticēšanās un piederības līmenis procents ir augstāks vietējā līmenī, lokālā līmenī. Un tas ir arī normāli. Tā droši vien ir, ka mēs katrs vairāk jūtamies labi tur. Un vēl ir viena iniciatīva, kuru es gribēju pieminēt, kas arī šogad notiks Latgalē, Aglonā. Notiks 2x2 seminārs no 3. līdz 9. augustam. Un tur būs gan par latgaliskajām tradīcijām, gan, kā vienmēr, politikas ievirze, folkloras projekti un tā, bet viens no projektiem ir arī ar nosaukumu X-stunda, kur zemesargs, Nils students, arī mācīja šīs te sadarbības prasmes un to rīkošanos dažādās satraucošās situācijās. Un šī semināri ir tieši jauniešiem, tur piedalās arī diasporas jaunieši un piedalās jaunieši no Latvijas, no visas Latvijas. Puišiem joprojām ir pieejamas stipendijas, Linard, ja tev interesē. Jā, un man šķiet, ka caur šādiem praktiskiem rīkiem un to iespēju piedalīties, mēs arī tā sajūta, ka mana Latvija ir mana atbildība, tā radīsies. To nevar vienkārši ar saukli likt cilvēkiem izjust. Mums ir, un tā ir mana atbildība kā politiķim veicināt šo miedarbību. Jā, manuprāt, mana Latvija, mana atbildība sākas mājās. Tālāk ciemā, pilsētā, valstī. Respektīvi, manai Latvijai, manai atbildībai, tajā apziņā un tajā sajūtai, mēs viņu radam iesaistot, maksimāli cenšoties iesaistīt
iedzīvotājs visās vecuma grupās, sava ciema, pagasta, novada, reģiona, valsts dzīvē, jā. Un maksimāli iesaistot iedzīvotājus gan lēmumu pieņemšanā, gan kaut kādu aktivitāšu organizēšanā, mēs radam to sajūtu, ka mana Latvija ir mana atbildība. Tāpēc, jā, es piekrītu visiem iepriekš kolēģiem minētajām, un man atlika papildināt tikai šo, kas no manuprāt arī ļoti svarīgi. Paldies. Laiks mums ir nepielūdzams, gan ārā, gan mūsu pulksteņa laiks. Stunda tūlīt būs cauri, un es vēl gribu, lai ir vismaz kāds 1-2 jautājumi no zāles. Jā, tudaļ. Es ātri apkopošu, ko mēs esam šodien te izrunājuši, un tad es došu vietu jautājumiem. Man izkristalizējās 3 bloki, kurus mēs pārunājām, un kuri ļoti organiski viens aiz otru arī aizgāja. Tad mēs sākām ar latviešu valodu, ka latviešu valoda nav. Jā. Skatītājiem. Jā, jūs varat noskanēt kodiņu un pastāstīt, kā jums patika. Tātad latviešu valoda ir visur, un Latgale nav īpaši. Protams, Latgale ir īpaši ar visu savu kultūru un visām savām bagātībām, bet Latgale nav kaut kāds īpašs atrauc punkts. Latgale ir Latvijā, un mēs zinām to, un tas nebūtu jāizskauž vai kaut kā īpaši jāizceļ, jo tas ir kā ik viens cits mūsu reģions, un gan arī NVO arvien vairāk tur sadarbojas un sadarbojoties arī citiem reģioniem. Arī mēs, kad mēs braucam, mēs izdalām, kad mēs braucam uz Kurzemi, kad uz Zemgali, kad uz Latgali un kad uz Vidzemi. Tas nav tā, ka tas ir vienvirziens ceļš Rīga un atpakaļ uz Latgali. Otrs, ka mēs pieskārāmies mediju pratība, ļoti svarīgi šajos mūsdienu gan ģeopolitiskajos apstākļos, gan vispār MI attīstībā, ka tiešām uz katram kritiski ir jāparaugās, nu jau uz katru informāciju, ko mēs saņemam, jo arī nesen man bija saruna par deepfakiem, ka nu jau mēs vairs vispār nespējam atšķirt otru pusi ekrānam, vai mums sēž īsts cilvēks vai kāds cilvēks, kur man uzlikta vienkārši kāda cita cilvēka seja. Un trešais - drošība. Šobrīd runājot, mēs nevaram neko vairs runāt bez drošības, jebkādos aspektos. Tas nav tikai par militarizēšanos, bet tā pati informācijas drošība un dažādi cita veida drošība. Un, mēs esam Latvijā. Latvija ir mūsu atbildība, bet mums, protams, katram pašam ir jāatrod, kā mēs Latvijai varam dot, jo mēs esam unikāli, un arī, ko runājot ar jauniešiem, mēs saprotam, ka mēs esam tik maz, ka mēs viņus nevaram skatīties kā uz pelēko masu. Mums ir jāatrod katra unikalitāte, un tā arī jāizkopja arī mūsu programmā. Mēs katram dodam to darbu, kam viņš ir vislabāk radīts, vislabāk piemērots, un kur viņš tieši iedarās. Un, manuprāt, ja mēs to dosim jauniešiem, viņi dos arī atpakaļ. Un jautājums. Labi, lai dzird. Man liekas, ka tomēr nepiekritīšu beigās, ka ja jau nav nekāda specifika, tad kāpēc mums ir šāda sarunas tēma? Bet es domāju, ka austrumu pierups, tāpēc, ka viņi robežojas ar ne tik draudzīgi kaimiņi, jau pasaka, kāpēc. Bet viena lieta, ko diemžēl es nogaitu no tā, ko Linards mēģina aicināt, un tas ir jautājums par latgaliešu valodu. Un tā ir tā problēma, kas pirmkārt, diemžēl mēs vēl aizvien, cik daudz esam izdarījuši, lai šai valodai būtu sava vieta Latvijā un arī Latgalē. Un arī šodien, es saprotu, ka neapzināt, bet nošķirot, jūs diemžēl pretnostatījāt latviešu un latgaliešu valodu. Tas ir tāpat kā teikt, mēs šeit esam sapulcējušies cilvēki un arī sievietes. Ja? Un kā sievietes jūt šajā brīdī, kad viņas pasaka, pat padomājiet, ja? Bet jautājums ir tiešām, kāpēc masas informācijas līdzekļos vēl aizvien ir maz programmas par Latgali un latgaliešu valodā. Un arī Latvijas televīzijā, Latvijas radio varētu vairāk. Un tam būtu jābūt. Un padomājiet divas lietas, kā runāt un uzrunāt jauniešu Latgalē. Tas būtu attiektos arī, iedomājieties, ministri, cik daudz ministri atbraukuši kaut ko pateikuši latgaliski? Man ne? Jā, un tas ir jautājums, vai ar to vajag lepoties? Jā, un es tās, ko 35 gadus Latvija kā valsts ir darījusi, lai visi mēs kaut viens varētu pateikt Lobadīna, Juvapāva,
arī lībiski. Cik daudz no mums zina kaut vienu pateikt vārdu lībiski? Un mēs sakām, tie ir mūsu tautieši. Un komunikācija būtu daudz citādāk. Ja es tagad aizbrauktu uz Dagdu, un tur būtu tavi kolēģi, draugi arī, kas savā runā starpā Krievs, labadiena jaunieši, vai es gribētu parunāt par dzēju austrumu pierobežās, pastosiešu par savu pieredzi, pazadaļēšos ar savu stostu, varbūt es esmu palīdziešu atrast ceļi nogūtni. Kāda būtu reakcija? Izreizi, da. Jums atbildētu latgaliski, ka minimums Lobodīna vai Vasal šūdiņ. Otrs, sanāk tā, ka viena brīnišķīga lieta, ko es pamanīju par šo laiku, nekas, ka es latgaliski atbildēšu iz jautājumu par latgalīšu valodu. Nu, kā es protu, es arī pie mums tā, ka jaunieši šobrīd interesējas ar to. Latgalīšu valoda diemžēl vēl nav masās. Ir jaunieši, kuri latgalīšu valodu saprot, bet nerunāja. Runāja, saprot. Vai grib runāt, bet nav pārliecības, ka ko es tam onkolītam pasacīšu Vasalu šodiņai, viņš man atbildēs, ko es tālāk, ja es tikai tā, tur poris vārdu zinu. Es varu par sevi runāt ar tādu drusciņu lepnumu, jo mana grupa, mēs izpildam dzīsmes latgalīšu valodā teksts ir latgalīšu tautas dzīsmes, kara vēru dzīsmes. Tikai tautas dzīsmes, mēs īmam apdares muzikālas rakstam. Sanāk tā, ka, diemžēl, es nesaprotu, kāpēc šobrīd izglītības ministrijai tas būs jautājums. Kāpēc latgalīšu skolās, jūs noīmat tu krīvu valodu, kā otru svešu valodu, kāpēc nevar ielikt latgalīšu valodu? Kāpēc? Mūsu reģionā, visa Latvijā, latgalīšu vai lībiešu valoda izsavuicēt, lai cilvēki runāj, saprot, mēs stiprinotu savu drošību un kultūru mūsu valstī. Paldies. Atbildi laikam ir pavisam vienkārši. Pirmkārt, tas, kas ir jāsaprot, ka nevis tikai mēs, bet Latvijas parlaments, kas ir ievēlēts, nobalsoja par to, ka krievu valodai ir jābūt iespēja atteikties no krievu valodas, kā no otrās svešvalodas. Un tas, kas ir tieši attiecībā uz jūsu jautājumu, tad ir tā, ka Izglītības zinātnes ministrijai ir speciāla apakšprogramma, kas ir veltīta, lai stiprinātu latgaliešu valodu. Ja mēs runājam par to, ka to vajadzētu mācīties atsevišķi latgalē, tad Latvijā nav tāda izglītības pieeja, ka mēs atsevišķi reģioniem atšķirās šis te izglītības standarts kā tāds. Tas nozīmē, ka to, ko mācās Kurzemē, mācās arī Latgalē, jo to, ko mācās Latgalē, mācās arī Vidzemē, jo es uzskatu, ka mēs esam Latvija, mēs arī esam viena valsts, un arī visā valstī ir jābūt vienam šim te izglītības standarta modelim kā tādam. Vai latgaliešu valoda ir jāstiprina? Jā, pilnīgi noteikti. Man sieva ir no Latgales, mans dēls ir arī sanāk pa pusē latgalietis, un es arī tagad pēc šī pasākuma došos uz Rēzekni pie saviem sievas vecākiem. Bet tajā pašā laikā es neuzskatu, ka pareizi pieeja būtu vienā Latvijas reģionā šo te izglītības standarta modeli veidot savādāk, jo tas jau pats par sevi pateiktu to, ka mēs neesam vienādi, ka mums ir specifiski pieejami kādam vienam reģionam. Tad, protams, ja mēs šādu diskusiju varam atvērt. Mēs pēc tam varam parunāt par to. Aivar, pēdējais komentārs no tevis. Es gribēju piebilst, ka tieši darbā ar jaunatni mēs stiprinām latgaliešu valodu, jo jaunieši paši izrādīja iniciatīvu, ka viņi vēlās viņu papildus apgūt, ka viņiem ir nepieciešams tās. Un to mēs ar saviem iekšējiem resursiem arī daram. Jā, paļdis! Paldies Dāvi, paldies Anželika, paldies Linardam, paldies Agnesei un paldies Aivaram. Es domāju, ja šie jautājumi, kur palika vēl gaisā, lai nosēžās, varbūt vēlāk mūsu galvās, varbūt mēs paši cenšamies atbildēt uz viņiem, vai arī mēs pēc tam vēl būsim, jūs varat mums pienākt droši klāt. Paldies jums par diskusiju, man tiešām patika, es izbaudīju, un tas bija tas, ko es arī teicu mūsu sazvanā pirms tam, ka es gribu, lai mums ir atšķirīgi viedokļi, un lai mēs paceļam gaisā šo tēmu un izrunājam to, vai arī vismaz mazliet parunājam par to, un pēc tam
padomājam arī par to mājās braucot. Paldies jums liels!